šodien taisīsim salātus. Ķīmijas noteikumos rakstīts, ka ķīmijas laboratorijā neko nedrīkst garšot. Kā tad mēs zināsim, kad pietiekami sāls ir pielikt klāt? Noteikumus mēs ievērosim un neko negaršosim, bet tomēr arī salātus netaisīsim. Man ir aizdoms, ka jūs dažreiz atklājat kaut ko dīvaini, kas uz iepakojumu vispār vai nav minēts, vai tieši otrādi, kaut kas par maz vai par daudz. Tāpēc es domāju, mēs šodien varētu pamēģināt iztestēt, kuros pārtikas produktos ir tauki, oglekhidrāti un olbaltumvielas, jo nu, tomēr tie ir ļoti nepieciešami mūsu uzturam. Kā to var izdarīt? Man liekas, ka tomēr ir jāpagaršo. Nav nepieciešams. Vispirms pagatavosim atskaites šķīdumus. Tātad sākumā ņemsim nedaudz cūku taukus. Tātad samaisam un tādējādi mēs iegūsim emulsiju. Šis būs viens atskaites šķīdums, lai salīdzinātu pārējo produktu emulsijas, vai tajos ir tauki vai nav. Tu pa to laiku var sākt gatavot pārējo produktu emulsijas. Te nesanāks emulsija, te ir biezumi, kuri nešķīst etilspirtā. Aizmirsu, cik vāri izšķīdini, pēc tam filtrēsim, tad sanāks emulsija. Savukārt es tagad pagatavošu atskaitu šķīdumu ar olbaltumvielām. Ņemu mēģini. Mums ir olas baltums. Es paņemu aptuveni 1 ml olas baltumu. Šim te 1 ml olas baltumu es pievienoju arī 1 ml nātrija sārma. Un vēl šajā pašā mēģinē pievienoju 1 pilienu varu sulfātu. Tā, mēģinu viegli sakrata. Ja vērojam krāsas maiņu uz zilu violetu, tas norāda uz to, ka šajā produktā ir atrodams olbaltumvielas. Tas būs kā otrais atskaites šķīdums. Tagad es uztaisīšu trešo atskaites šķīdumu, kas pierādīs oglekhidrātu klātbūtni. Tad ņemu mēģini, pievienoju glikožas šķīdumu. Glikožas šķīdumam pievienoju aptuveni tikpat daudz varu sulfāta. Un vēl šajā pašā mēģinē pievienoju arī nātrija sārmu. Mēģinu viegli saskalina un pievienoju dažs pilienas ūdens. Mēģina silda, bet nevāra. Ja vērojam krāsas maiņu, tas liecina par oglekhidrātu klātbūtni. Tagad pārbaudīsim olbaltumvielu klātbūtni mūsu trijos produktos. Sāksim ar desu. Pievienojam aptuveni 1 ml nātrija sārma, tāpat kā atskaites šķīdumā. Un pēc tam piepilnam pāris pilienus varu sulfātu. Saskalinam, nav vērojam krāsmaiņu. Tālāk to pašu darām ar nākamo produktu. Pievienojam 1 ml nātrija sārma. Un atkal pāris pilienus varu sulfātu. Paraugs palika tumšāk zils. Arī krāsas maiņa. Tagad mēs pārbaudīsim oglekhidrātu klātbūtni produktos. Pievieno katrā mēģinē savu produktu. Arī šeit, tāpat kā oglekhidrāta atskaites šķīdumā, pievienojam varu sulfātu un sildam paraugus uz pirtlampiņas. Šīs ir mūsu iegūtās emulsijas, lai pārbaudītu tavu klātbūtni. Šajos trijos paraugos varam aplūkot, kurā no mūsu produktiem ir olbaltumvielas un kurā nav. Tātad, ja krāsojums ir tumšs zils violets, tad šajā produktā ir olbaltumvielas. Ja krāsa nav mainījusies, tad šajā produktā nav olbaltumviela. Un arī šeit mēs varam aplūkot, kurā produktā ir oglekhidrāts un kurā nav. Ja krāsa ir mainījusies tā kā šajā paraugā ar želē konfekti, tad šajā produktā ir oglekhidrāti. Ja šajā paraugā krāsa nav mainījusies, tad produktā nav oglekhidrātu. Man sanāk, ka te nav tauku, tad jau sanāk, ka jādzer zivju eļļu, ja gribu uzņemt taukus. Jo desā nav, končās nav, bet čipšos. Nu gan veselīgs uzturs.
Bet desā, kā redzi, tiešām tauku nav. Desā mēs redzam tikai to, kad ir olbaltumvielas, arī ogļhidrātu desā, kā redzi, nav. Un kā ir ar želeja konfektēm? Želeja konfektēs ir tiešām daudz ogļhidrātu un arī olbaltumvielu.